Liesmas visu ēkas bēniņu platībā aizvadītajā naktī bija nofilmējuši vairāki aculiecinieki, taču TV kameras priekšā neviens runāt nevēlējās. Aizkadrā gan pastāstīja, ka uguns nelēma pamanīt dziļā naktī ap pusdiviem. Tad mājas iemītnieki izsaukuši glābējus un paši evakuējušies patvērumu rodot pie radiem un draugiem. Savukārt ugunsdzēsēji no degošās ēkas iznes divus kaķus un piecus gāzes balonus. Ļoti veiksmīgi pirmkārt sanāca nosargāt blakus esošās dzīvojamās mājas, kas ir salīdzinoši ļoti tuvu, kā arī šos te gāzes balonus evakuēt, pirms viņi bija sprāguši vai izraisījuši vēl lielāku degšanu. Šodien degušajā mājā un tās tūmā strādāja policija, kā arī gar ēku vedošā pilsētas maģistrālā iela šajā posmā bija pilnībā slēgta satiksmei. Nama nestabilo konstrukciju dēļ ir slēgta satiksmes kustība no Ulih ielas 95 līdz Virsnieku ielai. Par notikušo valsts policijā uzsākts krimināla process un tiek skaidroti notikušā apstākļi. Ugunsdzēsējs stāsta, ka pazeminoties gaisa temperatūrai jau kopš novembra pieauga ar apkuras ierīcēm saistīto ugunsgrēku skaits. Tomēr šajā gadījumā vēl nav noskaidrots, vai uguns nelēma izraisīja kādu dzirksteli no skursteņa izsavienojums elektroinstalācijā vai cits iemesls. Dzēšanas darbi ilga aptuveni 4 stundas, ko glābēja skaidro gan ar lielo degšanas platību 250 kvadrātmetriem, gan zemo gaisa temperatūru. Ugunsgrēku dzēšanas darbi ir apgrūtināti tik zemu temperatūru apstākļos, gan tādēļ, ka mums rodas problēmas ar šiem te sakura ierīcēm, ar mūsu rācijām. Bieži vien vienkārši nav zonas un ir ļoti grūti sazināties savā starpā notikumā, gan arī tāpēc, ka puišiem ir jāpievērš lielāku uzmanību gan savai veselībai, drošībai, paslīdēšanas, pakrišanas draudi un tā tālāk. Tā kā šie ir īpaši apstākļi, kuri tā kā prasa īpašu uzmanību. Kad degušās mājas iedzīvotāji varēs atgriezties savā dzīvesvietā, vēl nav zināms. Liepājas sociālais dienests informē, ka neviens pie viņiem palīdzību šobrīd nav meklējis, taču vajadzības gadījumā pastāv iespēja gan apmesties pašvaldības tā sauktajos krīzes dzīvokļos, gan saņemt pabalstu ārkārtas situācijām. Ines Ķester, Dāvids Biruls, Justs Kurvins, TV Kurzeme.